Re, viss ēters ir te! Ar laukiem sāku, ar laukiem beidzu. Tā ilgadējais Latvijas televīzijas darbinieks Jānis Dimants atskatās uz saviem darba gadiem žurnālista arodā. Vēl pirms nokļūšanas televīzijā savas korespondenta gaitas viņš sāka ar fotoaparātu kaklā sēžoties uz velosipēda, lai vietējās avīzes uzdevumā dotos izzināt dzimtās puses laucinieku stāstus. Laiki mainījušies, bet mantojums palicis, un to novērtējusi arī dzimtās puses pašvaldība, piešķirot Jānim Dimantam Līvānu novada augstāko apbalvojumu. Līvānu goda pilsonis Jānis Dimants vakar pilsētas svētku noslēgumā tika pieteikts kā īsts savas zemes patriots, kā zemnieku bruņinieks no Jersikas. Līdzīgi viņu raksturo arī vietējiem. Ko jūs par viņu domājat? Mēs tikai viss no labāko. Viņš bija kārtīgs šitais te. Korespondents. Novadnieks, teiksim, jā, arī daudz viņš darījis. Jersikas labā ir, es domāju, un vienkārši ļoti labs cilvēks. Paldies. Un vienlaikus liekas, nu, ko tad es tur tādu, vai ne, ka kāpēc tieši man tas gods ir ticis? Labvakar. Panorāmas dispečera dienestā ir ziņas ne tik vien par veikumu pirmajos pavasara darbos, bet arī par to, ka mūsu republikas zemkopiem ir labs noskaņojums. Bet un loģika, kuri? Loģika ir tikai tas ir zemnieks pa muļķi tur. Dimanta kungs, lūdzu, par jūsu pūlēm, par jūsu neatlaidību. Uzticība no mūsu puses ir nezūdoša paliekot. Visiem. Jāņa Dimanta Latvijas televīzijā pavadītie 40 gadi, nu jau ir 20 gadus sena pagātne. Vecumdienas leģendārais žurnālists šeit tad pavada Rīgā, taču pārsvarā lauku mājās Dimanti. Vecāku sēta Daugavas krastā Jāņa meitas Sandras vadībā izkopta kļūstot par idillisku dzīves vietu. Šeit bijušais panorāmas lauku korespondents arī 85 gadu vecumā izbauda lauku darbus. Man patīk pļaut ar izskapu. Pārasto izskapu. Es apļauju, skaists laiks, apžāvēju, siena zāvēšana. Un tu jūti nevis tas, kas tur selekts ir rullīšos, no kura nekāda smarža nenāk ārā. No mana siena nāk arī smarža, īsts lauku sienas. Tas pēcāk tiek uzdāvināts kaimiņam, precīzāk gan kaimiņu govīm, kas vasarā ganās turpat aiz Dimantu mājas žoga. Lauku sētā darba daudz, bet Jānis Dimants atrod laiku ne tikai sekot līdzi aktualitātēm, bet arī tās komentēt. Šobrīd ir īpaši ārzemju ziņas. Tagad gandrīz katru dienu ir vismaz divas, trīs tiešās pieslēgšanās. Brisele, Ukraina, arī pāri Atlantijas okeānam, no Amerikas Savienotajām valstīm, no citām vietām. Tā ir klase. Tā ir 21. Gadsimta varēšana. Par to nu, es ļoti priecājos. Jābūt arī kritikai, taču tai jābūt pamatotai. Negatīvisms bez pamatojuma rada milzīgu skādi. Tā uzskata Jānis Dimants. Es kritizēju arī valdību, arī Kareņu, arī Levita kungu dažkārt pakritizēju. Bet es atrodu, par ko kritizēt. Bet es pilnīgi neciešu, pat gatavs kauties ar dūrēm, vērsties pret tiem, kuri raksta un klaigā. Visi slikti. Entuziasms ir liels, un to uzturēt palīdz lielā Dimantu saime. Lai gan Līvānu goda pilsoņa apbalvojums pasniegts par jau paveikto, Jānis Dimants līvāniešiem apsolīs, ka dzimtas pārstāvi gatavi ieguldīt vēl ar darbu savas Latvijas lauku izaugsmē. Dinija Jemuļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.